Pludmales volejbola atbalstītāji. Salts revanšs pa pagājušo nedēļu, ne? Mēs ļoti kā labi parādījām savu spēli. Un tas arī viss, nu mēs uz to arī ejam, lai tās kļūdas paliek mazāk, tāpat jau viņas ir. Šoreiz sanāca mums un es par to esam priecīgi, tas bija naudīgākais Latvijas turnīrs un atkal lielais kauls būs mājās, tā kā jā, nu tā trofeja ir patīkam, jā. Mājās nav vietas, jā. Hē, treners pirms spēles piezvanīja, mazliet parunājāmies, viņš teica, lai neuztais pāris muļķīgas kļūdas, ko izdarījām Jūrmalā un tad mēs paši salūzām un tad vajadzētu visam būt kārtībā 2-0 uz mūsu pusi un man liekas, ka ļoti labi, Edgars beidzot sajūta to tempiņu. Nu labi, beigās jā, tur sāk runāt, pa trosēm padzīvojas, bet tā, bez liekām, daudz muļķīgām kļūdām un jā, un aizsardzības labs, jā, nu, ļoti labi spēle, jā. Es sajūtu spriedzi, sajūtu labas izspēles, kārtīgi cīnījās. Saša Jāna arī kārtīgi cīnījās. Šis bija tāds īsts pasaules tūras līmenis, manuprāt. Redz, neviens jau nevar nociesties līdz tam NBA, kas ir divos spēles, tad mēs bišķī pa vidu esam. Tā kā, jā, nu laba spēle sanāca, tas arī galvenais. Cilvēki nedalika vilties, nebija tāds ķap-ļap, bet bija emocijas, bija asumiņi. Tā kā viss kā kārtīgā, kaislīgā bīča spēlē pienākās, tā kā prieks par to. Atiņ, tas bija pasaules tūras līmenis? No, nē, es uzskatu, ka nebija daudz kļūdas sitiena autā, sitiena tīklā, vismaz no mūsu ar Edgaru pusi, jā, tur otrā seta beigās bišķi. Bet tā, ja nav daudz kļūdas, tad jau tas varētu vilkt jā, uz pasaules kausa posmu pusi, kur uz kādu labu spēli, jā, protams. Edgars, Mārtiņam jau pirms spēles šodien pa dienu prasīju, cik smags ir tas saukrasto kokteļa, lielais kokteļa kaus. Viņš teica, ka neatceroties, cik ir. Pēc uzvaras vienā rokā var pacelt, tā kā viss, okei. Okay. Nē, pieliet pilnu, nē, bet tukšu varu vienā rokā var pacelt. Ir vēl kaut kur bilde arhīvos, tā kā. Tā kā ir okei, okay. Ir normāls kāds desnieks varbūt, 15. 20. Tu tev roka liela, moši tricārs ir, ne?